Četri karavīri no divām pretējām pusēm satiekas mājā, lai labotu karā nopūstītu jumtu. Vienu no viņiem atveido Vadims Bogdanovs. Tieši viņš pirms pusotra gada iepazīstināja Daugavpils teātri ar Alekseja Kuraļeha Lugu pamiers. Toreiz Lugu, ko aktieri tikai nolasīja, viņš papildināja ar naivīgiem daugavpiliešu komentāriem sociālajos tīklos. Tas mani uztrauca toreiz un uztrauc vēl joprojām, tāpēc arī radās tā ideja, lai mēs nepārvērstos par zvēriem. Vienlaikus aktieris piekrīt, ka Lugas teksts ļauj to iestudēt arī tā, lai tā kalpotu Kremļa propagandai. Taču tas, viņaprāt, nav darīts arī šoreiz, Lugu iestudējot kā pilnvērtīgu izrādi režisora Māra Korcieta vadībā. Izučīt, što происходит с человеком. Uzdevums bija izzināt, kas notiek ar cilvēku karā. Tas nav par to, kurš ir vainīgs. Jautājums ir dziļāks. Saprast, kas notiek ar cilvēku, vienalga, viņš ir krievs vai ukrainis. Ukrainas vēstniecība piektdien sociālajos tīklos publicētajā paziņojumā pamatā uzsver to, ka viņuprāt izrāde pauš Kremļa vēstījumus. To Daugavpils teātrī noliec. Izrādē skan dziesma ukraiņu valodā, karavīrs skaidro, ka vēsturiski okupētā zeme piederējusi ukraiņiem. Tomēr tas, ka Krievija ir agresors, tiešā tekstā neizskan. Teātrim nav jādod atbildes, bet gan jāmudina skatītājus pašiem uzdot pareizos jautājumus. Tā vērtē teātra vadībā. Ukrainas vēstniecības paziņojums viņus šokējis. No nevarējām mēs atcelt izrādi, kad palika divas stundas pirmizrādes, kad visas biļetes tika izpirktas. Un es pateikšu tā, ka publikai bija ļoti dažāda, ļoti, bet reakcija bija vienāda. Atbalstoša Ukrainai. Ar Lugas autoru gan nav izdevies sazināties, un to gan Daugavpils teātrī atzīst kā kļūdu. Sazināties laicīgi nav izdevies arī vēstniecībai ar Latvijas kultūras ministriju. Vēstniecība norāda, ka vēstuli ministrijai nosūtījuši 13. septembrī. Vēstulē vēstniecība cieņpilni lūdza ministriju veikt pienācīgu lietas izvērtējumu un apsvērt paredzētās izrādes atcelšanu Daugavpils teātrī. Atbildi uz savu vēstuli neseņēmām. Tagad ārlietu ministrija informē, ka no vēstniecības notu saņēmuši vien izrādes dienā. Kā situāciju risināt? Daugavpils teātrī lems izrādes radošā grupa. Kultūras ministrija lūgusi teātrim sīkāku informāciju par izrādi. Interpretācija Lugas vēstījuma mākslas valodā var izspēlēt ļoti dažādi, taču jebkāda veida mazākās šaubas par izvēlētās Lugas pretrunīgumu, manuprāt, jau ir rādītājs par tādu paaugstinātu bīstamību arī sabiedrības uztverē. Kritiķis piedāvājums katru šādu mākslas darbu vērtēt kā ar lupu. Daugavpilī gan visām iesaistītajām pusēm būtu jānoskatās izrāde, un tad jāizvērtē riskus, kādas interpretācijas var rasties skatītājiem. Dinija Miļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.